Janka, izstāsti, kas tagad notiek? Tagad notiekās tā, ka NBS lokas sfēra izspēlēts, NBS satura, pagad jūs pabeidzāt jau? Jā, 2-1. Ā, nu tad jūs jau esat te uzvarētais uz 8. Kur ir 8? Te kaut kas iztrūkst. Nu tagad jāgaid, ka šitie izspēlēs un šitie izspēlēs. Nu skaidrs. Tad būs pusfināls. Šitie tiekās laikam ar šitiem, un šitie tiekās ar šitiem uzvarētājiem. Viss. Kur mēs tagad atrodamies? Jūs atrodaties jau te. Jūs gaidat vienu no šitiem uzvarētājiem. Skaidrs. Tu jau būtu polufināls? Nē, tu polufināls, jā. Nē, tu polufināls. Polufināls. Praisos. Сейчас всех порву. На бабу все. Играй на бабу.
Thank you.
kāds ir? 2-0. Rezultāts, tā? Rekord palika asis Jānis. Kas jums to spēlē? Tāpat tāds ir spēlē, ja? Jā. Pagādā, kas mums tur pretī? Bams. Kas mums pretī nāk? NB Hotels. Kas tie ir? Jā, jūs, jā. Jā. Astotnieki, kas mums spēlē? Jā, tāpat tās, jā. Kas jums spēlē astotnieki? Jā, jā, tāpat tās. Kas ņem? Šeiko? Jā, tevi. Jau, bet aigrīt var beigt. Jā, mēs man pateicam. Astotnieku, kas spēlē? Edžē, jā? Edgars. Тут кой стол? А, давай я тебе поставлю третий стол, там столик есть. Лифчанс первый. Голдс, Эджи, ты утро из Голдс. Кас? Дивус, как я? Не, не, это же... Šitiems ir kaut ko mainīt, un tas ir tas, kas iet ārā. Komanda Bams pret NB Slopes, NB Patelšu. Skaši, ko es tev? Pirmais galds – Jānis Mejers, Kaspars Lipčāns. Otrais galds – Aigis Cišeiko, Edgars Šuņājevs. Trešais galds – Andrejs Bulis, Pāvels Mališovs. Trešais galds? Jā. Labam ne trešo? Trešais, tāpēc, ka tur rakstīt rezultātus. Nu kā, cik daudz ir? Vecīti. Nu kāpēc cits tāpat tās protestēs? Kāpēc tu tagad spēlēji? The fuck? Čo viņi jau paprēkrāji? Так, Сутягин 10 евро сутягин принес. Сутягин 10 евро. Он не дал. Почему? Ну это с призов снимешь. Ну я сказал, играй просто так, да. Ну ладно. А если вы не будете первые, вы вторые будете. Если не будем, то возьму у него 10. Не, ну как бы должны, вторые точно должны быть. Да, так, мы уже в полуфинале, да? Кого мы ждем? Вы ждете одного победителя из этих. Они сейчас играют? Да. Одни уже играют, вторые начали играть. Сколько примерно нам ждать? А? Сколько примерно ждать? Сколько эти одни и сыграют. Это где Були сейчас играют, да? Вот, там только что начали, эти уже играют. Видишь, тут уже 3-0. Там они 14+1 играют, не знаю, какой тот, я не знаю. Не вижу. Либо кто, либо кто? Либо кто, либо кто. Нет. Я спрашиваю, какие команды нам попадутся? Либо... Либо Бамс, либо один из Лотос. А Бамс это кто участвует? Булис, да? Или НБ, одна команда из НБ, или Булис, да. А НБ это вот эти? Все, которые ты видишь в НБ, включая Ливчанса. Он тоже в НБ играет сегодня. Я ничего не понимаю, просто жду. Да, вот так тебе будет легче. НБ, Бамс, как-то. В общей сложности из 8 команд, сегодня 5 команд из клуба НБ. Солик подаешь потом? Да. Через 5 минут, да? Да-да-да. Чего? Чего надо? Столику надо подойти. Зачем? Чтобы и Були его там не начал там этот самый. Он правил просто не знает. А.
это такой коммерцуха. По правилам это. Если были медали, тогда вообще там призовка была, не знаю, ну, первое место 30 евро. Согласен. Смысл какой? А сейчас получается 90, 50, 30. Первые три места, что ли? Да. Как настольный теннис выиграть? Настольный теннис надо в баре взять ракетки, он включает стол и там в час 3.50 или сколько, не знаю, он дает ракетки и мяч, и все. Šitais te uzvarētais sfēra ir te, tad šitais uzvarētais ir te. Un kas no kuriem šitie te iet uz šeit visu? Jo te ir tā kā uzvarētais uz vietu, jā, uz zi. Jā, uz visu, jā, uz to. Un šitais iet uz divu, ok. Poņel. Izaicinājums meklēt
Nē, nu mums turpinās. Turpinās, jā. Katru mēnesi teica, turies pašās taču minēt. Ah, nu jums tajā dienā to satiku. Un, bet es varu baigi višķi vicinājā, jā, jo, nu kā es pēcties pirms tam ar ārti. Ārtim ir cits līmenis, ārtis ir, nu, jau spēlē jau vairāk, jau viņš jau prot. Ārtis pats zināja manis, un tā, riktīgi. Var ieskrienam sienā un stiklā, un tur visu pāriet, bet baigi koši bija. Ar Jāni bija, protams, nedaudz savādāk, jo tas tēmas bija mazlāks. Tā, viņš jau beigās kā garšu dabūja, viņš jau saprot, kas ir kas, un es domāju, sākumā, ka būs baigi viegli. Vēl, beigās sanāca, nebija kuši tā kā par nolēm, un sanāca pacīt, viņš bija līdz piecām uzvarām, un svinēja 3-2. Mums ir tā vienošanās tā, ka nākamajā mēnesī mēs izvērtu metās kaut ko, tas uzvarētās izvērts. Bet čaus! Nākamajā mēnesī, nu, mēs tā kā pēc tāds apusies vienošanās sanāca tā, ka mēs ņēmām no tā lielā sarakstu, kas mums tā kā jau pirms tam mūkas tika atrunāt, bija šaušana. Es tagad painteresējos vienā vietā šautojā, baigi, nu, baigi sildīgs, cikam, kādām Winchester vai kādām šautenēm. 10 šāvienu, 40 eiro. Tas ir būtībā, ja tu atnāc tāds no nulis, vai ne, tas visu šāvienu nav nekas. Neko neiet, es apradu, kā tu būtu sacēts par savas. Baigi tāds. Kāds bija tu cēnas varīt, ka es biju sēdējis tādām šautenēm? Jā, tas viens ir 45. Jā, bet tie šāviens ir 20. Kas jau bija 10? Nu, vairāk par 10 jābūt. Nu, kaži tas domāt, kā būtīgi sanāk. Nu, 10 ir šādi, ko nesaprūt. Nē, 10 ir domās. 10, ja mēs pēc būs ar 10. Tu jau vien būs 10. Bet šādi jau var tikai viet, ok? Es izvēlēs, vai mainīt nevar, jo rodas. Nē, ja tu ņem kaut kādu kaut kādu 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 Ko Bams spēlē ar NBA Sakaro? Ā, Bams jau ar NBA Sakaro spēlē, jā? Jā, jau ne. Labi, labi atlūdīts, jā. Jā, jā. NBA... Nē, NBA Slokas. Bams. Tas ir, nu, čip NBA hotels. Nu, s kem? Jā, šitais. Sfēra idiot na 2. I... Вот, победитель этого. Сахаров или... Сахаров или Щунь? А Щунь это кто? Это Игорь Сил, Дирц Малга и Лисардс Бархус. А... Да? Сахаров это... Кучерявый, Стас и еще кто-то, да? А, все ясно. Никакой не еще. Не-не-не, Сахаров это не тот. Сахаров это вот Кристоф Слэмлис маленький. А, А, вот эти стали, да? Эти 300 это вот победители из этих команд. Ну, постоянно. Ну, да. Кто? Кстати, ребят, у нас распределение. Артём в восьмерку, Крис в девятку, я в 14. Ракада, да? Ракада? Ракада. Что такое ракада? Ракации. Yeah.
5 5 5. Finals, finals.
Влада и срочно Влада, ты с уже Thank you.
Александром Магин. Сузерс? У нас почем Магин узор. Мы стикам? Стикам тала. Ну и мы стикам тала, не стала. Мы сам отра. Ну, я тогда вот здесь эту сферу. Сферу? О, как ты будешь тут сказать? Это будет вкусный. Я мы с узором, то мы стикам. Мы с собой им трещу вид. А вот вас. Kad trešo es spēlē? Jā, jā, jā. Trešo es notiek spēlē. Mamā kaut ko dod vai? Nu, es tā kā dodu, bet ārts noņem nošķēm trešdienas. Nā. Nu, taču 40 cenā, 20%. Bet kaut ko jau vajag. Bet nu no tā. Grupa izvērtojās, bet nevarēja palaist. Bet tur sakrava? Es nevarēju palaist. Bārmeņi sāk mest. Bārmeņi? Un ka viņi met. Sestdienas, svētdienas dienās, kad ir mešana. Nu, tad... No. Tad nav vārta, tad es nevaru laist sīkos. Labi. Nu, jā. Es jau biju uztaisījuši domi tā. Divas stundas. Trenīš. Seši cilvēki grupā. 60 eiro mēnesi divreiz nedēļā pa divām stundām. Paskaitīja, teiksim, izvēlēt vienu grupu, tas tā, divas grupas, tas jau ir ok. Trīs grupas, tas jau, un tad mums tas laiks bija no 12 līdz 4, teiksim. Nu, domā tieši sestdienas vietdienu vai? Sestdienas svētdiena tie vienkārši tas ir labs mirklis, tas ir sīgi, ka viņi nav skolā. 7-2. Tā, ģirs zaudē, 2-7. Jā, tā ir izšķirošais mačs šeit vaļā. Nē, nu sešķiet. 3-5. Jā, tagad pēdējais mačs izšķirošais palicis. Tikai nepret pirmo. Pēc sfēru.
čempionu klubā piedalīsies tās nākamajā? Es nezinu, es varbūt braukšu kļūt sloks jau tur uz X-Ret. Jā. Tu tur uz kādiem galdiem, tur uz stāru galdiem, jā? Tur ir... Tur mēs viens stāru, viens ir tāds, kas bija, un divi ir tāda aizvēsturiskie. Jā. Viņš kāpās šādā? Viņš košķīja. Nu jā. Nu lūdzu, starp tiem pārējiem ir kā lielāki, normāli. Jā. Liekas tas, ka viņi ir vecāks audums, man liekas viens tas pie sienas tur. Vienā lietā vispār var taisīt atspēli, jo tur bišķiņ borts ir augstāk. Jā. Pielīdz baldo pie borta, un nāk ir augšpus vispār redzam. Tāpēc nebraukuši tur vien. Jo, nu tie, tas vienīgais galds tās, pārējie tur plus mīnus ok. Bet nu tur divi ok, divi nodrāti. Ja viņi nav kaut neko izmainījuši, es nezinu, es neesmu bijis sen. Jā, nav citu variantu. Nē, tev nav jau citu variantu. Visi Eiropas tev tur skatās. Tāpēc nav, viņš vinnēja. Partners te vinnēja. Tev arī jāvien. Visu laiku atdēvi. Tu jau visu laiku smūk atdēvi. Nu, fantastiski. Rāvīgi, ko tiekos. Nē, nē, es te par iekšēju. Es zinu, kāpēc. Es iekšā nav kaut kādu slazdā iekļūt. Netiek viņu ārt. Nu, tā gadās. Nu, tas saucās raports. Ieiet raportā. Nu, protams, man nepatīk netīrā spēle, bet pret personīgi. Jā, bet nav jau tāpēc jāiet raportā, nu, unisona. Tas nav gluži tas, jā. Tas unisona, ja galīgi nesaprot vārdu raports, tad, nu, unisons palīdz izpēc. Ieiet unisonā cilvēku. Jā, nevis viņi paņem, bet viņš paņem man pie unisona. Tur viņš, tur viņš. Tur viņš arī novinam. Dažkārt turēt līdzi, kas nav raksturīgi, jā. Es zinu pāris spēlētājus, kuriem es neraksturīgi labi spēlēju. Viņš šausmīgi tīri spēlē. Tā. Ko tur bulls nodarbojās? Pirms tiem, ka viņš jau spēlēja? Tu kaut ko spēlēji, jautājums. Thank you.
septiņi. Tā. Nu, aizdām ir cīņa vaļā. Jau pat Igors vinnē. Otrais zāķis nenotiek patreiz. Nu, jā. Nē, bet es tā redzēju, ka tā varētu izskatīties. Mēģina ātri. Gulciņu un apēc, un es tie septiņu atbrāt. Varbūt tur tas savas varas. Thank you.
числа там турнир какой-то будет, да? 18-го? Ну, какой-то, да, 18-го. Ну, 18-го, да, будет бамс, и через форт, неделю форт будет... дают какой-то? Там скоро, да. А мне будут? Ну, да, наверное, кто-то будет. Ну, первая десятка, может быть так. Значит, форум можно? Ну, да, 3-0. Там, нет, ну, там план, ну, достаточно, ну, типа там первая десятка, начинающим дают 3. А, значит, я не получу? Ну, ты получишь от десятки 1, наверное. Из-за этого фора 3-0? 1-0-1. 1-0. На 1 партию. Одна партия. Что, вам ясно, с кем играть? Не. А кто у нас? Либо... кто-то из этих? Да. Ну, как, значит, результат? Це ще друзі. Ну і з ким нам? Та, дивіться. НБС Чуню. Це НБС Чуню? Це НБС Чуню. Це НБС Чуню. Це НБС Чуню. Ну от, їм середині ми спілаємо. А, самі, так? І хто у них? Ту, Варту, Су? І? Хто у них? Дірц. Дірці. Они кушают, Дирц кушает, либо Артис. А где они кушают? Артис, не знаю, Дирц на Лаос, нам же поехал. Кас. Блин, это ж надолго. На полчаса точно? Пусть то он, Бриус. У нас такое распределение. Я в стрейт, Крис девятку, Артем восьмерку. А кто у них играет? Во что Гирт играет?